Iet, iet, pagai, nu, pagai. Vēl, nu taču, Kristapiņ, nelaiķi viņu tālu. Kristapiņ! Kā lāķi? Nav, vēl. Nē. Kuņu, breta? Nu, neaizie no kameras nost. Neblīz, mani, mani, bet. Tak paņemiet mietu, nu, ko ir? Kas tev tur ir? Uz kuru pusi ir gāt? Vēl ne uz kuru. Jā, kur ir? Nu, Kristap aizdēja nosipu viņu. Tā viņš neiesit viņu pretī. Tik pretī netrāk. Tak pieturiet aiz zastes vai kaut kā. Nu, tu ko tu, Kristap? Pēc vēl? Vā! Pretā no! Paņem aiz zastes, ir vēl? O, tagad jau ir nakdauniņš. Nakdauniņš. Bet šitas jau normāli. Nu, kur tik smuki strāpīja viņi? Šeist. Brēta, ah, malate. Malate. Viens. Vēl jābūt.